Nu e ei. Nu toarzi în vină, trăize, pielie, ți-s nevăl. Poate tu turaivi mănești ta casa, că e buurie, stai prese. Ai să vrotesc... Nekad pa to nebija tā iedomājies, bet šodien darbā es pa to padomāju. Ai, visdomā! Ai, es pēdējā laikā daudz sāc domāt. Nu, dēls, stāsti, pa ko tu domā? Saproties, ir tā, ka reizēm tu paņem vārdu, un ir trīs it kā vienādi vārdi, kas ir, nu, it kā vienādi, ja? Bet īstenībā nozīmē pilnīgi kaut ko citu katrs vārds. Piemēram, doma, dome un doms. Vai ne? Nu, ir kā pilnīgi dažādi vārdi. Un ir kā tur arī viņiem kaut kas povēst. Jo domē neviens nedomā. Savukārt domā it kā nav nemaz jādomā. Jā. Un es te skatos, bet un mēģinu tikt skaidrībā un iznāk galu galā, ka tā arī var būt, ka domā tomēr domā, bet mēs par to neko nezinām. Parallā, kā pateica, nu? Tu biji vispār Vineta pa to aizdomājusies. Mansājus.